Re, viss ēters ir te! Latvijai jāstiprina augstas vērtības produktu eksports, kā arī jāsamazina nevienlīdzība un jāsniedz atbalsts neaizsargātajām mājsaimniecībām. Tā norādīts jaunākajā ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas, jeb OECD, pārskatā par Latvijas ekonomiku. Lai prezentētu rekomendāciju, šodien Latvijā bija ieradies organizācijas ģenerālsekretārs Matijas Skormans. Viņš kā būtisku ekonomikas problēmu uzsvēra iedzīvotāju skaita samazināšanos. Lai iedzīvotāji pēc iespējas ilgāk būtu ekonomiski aktīvi, organizācija iesaka turpināt pensionēšanās vecuma palielināšanu, kā arī audzēt valsts izdevumus veselības aprūpei un sociālajai aizsardzībai. Lai to panāktu, nepieciešams atbalsts uzņēmumiem, kas spēj produkciju eksportēt. Būtu ļoti svarīgi uzlabot eksporta rādītājus. Latvija ir salīdzinoši neliela ekonomika, un līdz ar to ir svarīgi pārdot vairāk Latvijas produktus un pakalpojumus Eiropas Savienības tirgos. Lai to panākt, vajadzīgas reformas. Tas arī ļaut iegūt vairāk ienākumu, ko tad Latvija varētu ieguldīt labākā veselības aprūpē, labākā izglītībā, labākā prasmu apguvē, kā arī uzlabot sociālo palīdzību. Kā vienu no veidiem eksporta rādītāju uzlabošanai, organizācija iesaka ar nodokļu politiku mudināt uzņēmumus ieguldīt pētniecībā un attīstībā.